Latvijas jauno zinātnieku apvienība aicinājusi valdību izstrādāt skaidru rīcības plānu, kā un kad tiks atpakaļ atgūts pārdalītais finansējums veselības nozarei, kas iepriekš bija atvēlēts zinātnē. Uzsvaru un turpmākajās minūtēs mums pievienojas Latvijas jauno zinātnieku apvienības valdes loceklis Matīs Reinfelds. Labrīt! Labrīt. Atgādināsim sākumā skatītājiem. Valdība jūnija atbalstīja papildus 140 miljonu eiro pārdalu veselības aprūpei. No rīkojums parāds pārdalīt vairāk nekā 5 miljonus eiro no Izglītības un zinātnes ministrijas budžeta. Ko konkrēti jūs esat skaidrojuši šajā vēstulē un vai ir skaidrs, kas konkrēti nevar tikt īstenot zinātnē atņemot šādu veidu finansējumu? Jā, tad no Izglītības zinātnes ministrijas budžeta ir paņemti 5 miljoni, kas bija plānot valsts pētījumu programmām. Varbūt ir vērts iedot tādu plašāku skatu, kā zinātnieki tiek finansēti Latvijā no valsts budžeta. Ir divi varianti. Ir fundamentālai lietu šeit pētījuma projekti, ko administrē Latvijas zinātnes padome. Šajā gadījumā zinātnieks var iet ar savu ideju un piedāvā to ideju konkursā. Ārzemju eksperti pasaka, jā, šī ideja izklausās labi, īstenojam, dosim naudu. Otrs variants ir, ka valsts nozaru pie ministrijas iet pie zinātniekiem, saka, mums vajadzētu kaut kādu reformu veikt vai kaut kam līdzīgu, bet mums nav datu, mums vajadzētu palīdzību izlemt, kā to darīt. Tāpēc ir valsts pētījuma programmas, kur valsts uzdod jautājumu zinātniekiem, speciālistiem savā jomā, lai labāk varētu veikt kaut kādas ilgtermiņa lēmumus valsts attīstību. Un tieši šī nauda ir tā, kas ir paņemta prom no Izglītības zinātnes ministrijas budžeta, kas bija plānota valsts pētījuma programmām. Tas nozīmē, ka šajā gadījumā valsts tātad nevērsīsies pie zinātniekiem un nepasūtīs pētījumus, bet nav zināms, par ko tas būtu bijis. Nē, par ko tieši tas būtu bijis, nav zināms. Un nav arī tā, ka pilnīgi visu naudu ir paņemta prom, protams. Bet 5 miljoni ir daudz. Cik liela daļa tad ir paņemta prom? Procentuāli es nevarēšu pateikt, diemžēl. Bet, skaidrs, ka jā, tas finansējums ir lielāks, bet jūs prasāt šobrīd skaidru plānu, kad šis atņemtais, tā teikt, finansējums varētu tikt arī atdots apakaļ. Jūs reāli redzat, ka tā arī notiks, ko šobrīd varbūt esat jau kaut ko pārnājuši ar Izglītības un zinātnes ministrijas ieraņiem? Nē, un tā ir sāpīga tēma. Pie jums jau bijuši daudz cilvēki, kas runā par šo sāpīgo tēmu finansējumu zinātnē, jo no vienas valdības deklarācijas uz otru tiek stāstīts, ka mēs palielināsim finansējumu zinātnē līdz 1,5% no iekšzemes kopprodukta. Un, diemžēl, tas nenotiek. Bet tas neir arī komunikācijā ar ministri, ar atbildīgajiem, vai tomēr tā komunikācija un tas dialogs ir? Dialogs ir, un patiesībā Latvijas jauno zinātnieku apvienība ir priecīga strādāt ar Izglītības zinātnes ministriju, bet tas nevienmēr ir Izglītības zinātnes ministrijas lēmums, jo arī nav gluži tā, ka Izglītības zinātnes ministrija vienīgā bija tā, kas uzskatīja, ka vajag pārdalīt naudu uz veselības nozari, kas, protams, ir svarīgi, bet nāca arī finanšu ministrija ar savu tukšo naudas maciņu. Jā, 140 miljoni tiešām tā ir liela summa un veselības nozarē absolūti kritiska situācija, spriežot pēc visa bija iestājusies, bet skaidrs, ka zinātne ir tas, ko politiķi saka, ka transformējot mūsu ekonomiku, ļoti nozīmīgu lomu tā arī spēlēs. Pāranalizējot pēdējos gadus, kā jūs teiktu, cik tad šīs runas sakrīt ar darbiem? Kā jau es pirms mirkli teicu, diemžēl, runas par to, ka palielināsim finansējumu, ir katru gadu, jau daudzus gadus, kopš es esmu pats augstākās izglītības sistēmā, bet tie darbi nedaudz iepaliek ar konkrēti no valdības puses. Jau plānots ir tāds, ka tas 1,5% no iekšzemes kopprodukta būs uzbūvēts no trīs pilāriem. Viens būs valsts nauda, otra puse ir zinātnieki piesaistīties finansējums no Eiropas, no ārvalstīm, un trešais būtu industrijas finansējums. Un zinātnieki savu mājas darbu veic. Viņi piesaista finansējumu no ārvalstīm, no dažādiem Horizon tiem projektu līdzekļiem, un jaunie zinātnieki piesakās tiem prestižajiem starting grants. Tagad mēs ceram, ka arī valdība veiks savu darbu pusīt un atradīs naudiņu. Jā, starp citu runājot tieši par to valsts pasūtījumu pusi, jūsu vērtējumā, cik tad ilgtspējīgi un tālredzīgi ir tie pieprasījumi tieši no valsts puses, jo daudziem vēl skaidrā atmiņā ir Covid laiks, finansējums pētniekiem tika iedalīts, bet pēc tam bija diezgan plaša ažiotāža par konkrētiem vairākiem pētījumiem un to, kā tas tika īstenots. Un tad tika uzdots jautājums, vai tiešām tam ir jātērē nauda.
Jā, par to Covid laiku varbūt nevarēšu komentēt. Es atceros tos dažus pētījumus, par kuriem bija plaša ažiotāža. Bet viennozīmīgi investīcijas no valsts puses zinātnē, lai pieņemtu datos balstītas lēmumus, ir ļoti svarīgi. To dara visur pasaulē. Un par to katram Latvijas iedzīvotājiem būtu jācer, ka lēmumus, ko pieņem par viņu dzīvi, ir balstītas kaut kādā zināšanās, nevis tikai sajūtās. Un tieši zinātnieki var piegādāt šī zināšana, šos datus, šo saprašanu. Varat izcelt kādu vienu vai divus, nu, piemēram, Latvijas zinātnieku sasniegumus, kas tad tiešām, protams, tādā ilgākā laika posmā ir sekmējies un tiešām ir sasniegts, tieši kur tad ir bijis šis atbilstošais finansējums gan no valsts, gan no citām struktūrām? Viens piemērs, kas dotu ilgtermiņā varbūt svarīgāks, tā, kas šobrīd tieši notiek, ir valsts pētījuma programma digitālajās humanitārajās zinātnēs, un digitālās humanitārās zinātnes šobrīd ir tāds svarīgs pētījuma lauks. Un varbūt daudz no skatītājiem būs redzējuši, ka internetā ir iespējams ierunāt latviešu valodā īsus teikumus, var arī noklausīties īsus teikumus, kas ir arī daļa no digitālajām humanitārajām zinātnēm. Un kāpēc tas ir svarīgi, ka lai nākotnē tehnoloģijas būtu spējīgas ar mums runāt labā latviešu valodā. Un tas ir svarīgi cilvēkiem, piemēram, kuri ir vairedzīgi, neredzīgi, ka viņi varētu lietot modernās tehnoloģijas ar labu latviešu valodu, kas modernās tehnoloģijas runāt labā latviešu valodā. Un tas ir viens piemērs, kāpēc. Jā, viens, bet noteikti ļoti spilgts, cik saprotu. Ja pareizi saprotu, jūs ikdienā dzīvojat Austrijā, Grācā, pavērtējot Latviju un Austriju, it kā salīdzinoši mazas valstis, abas divas. Kas ir tas fundamentālais atšķirīgais, varbūt kas ir tas fundamentālais vienojošais abām valstīm tieši zinātnes aspektā? Fundamentālais vienojošais, ka abās valstīs finansējuma zinātnē ir mazāks nekā varētu gribēt. Tas varbūt pārsteigts par Austriju, bet arī Austrijā. Cilvēki, zinātnieki cer uz lielāku finansējumu. Jā. Ļoti liela fundamentālā atšķirība Austrijā, ka man kā projektu vadītājiem nebija jādomā par administratīviem slogiem. Man bija tikai jāparaksta mazs rēķins vai kaut kas tamlīdzīgs. Latvijā jaunajiem zinātniekiem un zinātniekiem vispār ir diezgan daudz jāstrādā ne tikai pie zinātnes, bet arī pie administratīvu problēmu risināšanas, kas tērē.